Labridium šajā otrdienas rītā. Mēs turpinām šodien mūsu pārdomas par svēto lūkšanu. Un šodien mēs nākam pie lūkšanas Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mārtiņš Luters raksta, Dieva labais un žēlīgais prāts gan notiek bez mūsu lūkšanas. Bet mēs lūdzam šinī lūkšanā, lai tas notiek pie mums. Kā tas notiek? Kad Dievs lauž visu ļauno padomu un prātu un nedod vaļas tiem, kas mums neatļau Dieva vārdu svētīt, nedz viņa valstībai nākt, proti velnam, pasaulē un mūsu miesas prātam. Bet kad Dievs mūs stiprina un pastāvīgs uztur pie saviem vārdiem un ticībā līdz pat mūsu galam, tas ir viņa žēlīgais un labais prāts. Tavs prāts, lai notiek. Dieva prāts notiek, vai mēs to lūdzam vai nelūdzam, bet kad mēs lūdzam pēc viņa prāta, tad mēs noskaņojam sevi ar viņu. Mēs ticībā sevi pakļaujam viņam. Tas ir, ko nozīmē tavs prāts, lai notiek. Mūsu dabīgā tendence ir darīt savu. Mūsu dabīgā tendence ir sacelties pret Dieva gribu. Mūsu iedzimtais vecais Ādams vienmēr mēģina ņemt priekšroku. Un tādēļ Luters arī pareizi teica, ka mums katru dienu ir jāatgriežas savās kristībās, kur mūsu vecais Ādams tika noslīcināts, un ka mēs tikam apģērbti ar Kristu. Luters arī ļoti pareizi uzsver šeit, kad ir trīs lietas, kas darbojas pret Dieva prātu, velns, pasauli un mūsu pašu domas. Mums ir jātiek galā šiem trīs ienaidniekiem, un sevi jāpakļau vienmēr Dieva prātam. Kādreiz vairāk reiz dienā mums jālūdz ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Nav nepareiz izteikt Dievam, kas ir mūsu griba, kas ir mūsu vēlms, bet mums jāpakļau savu gribu viņa gribai, un tad nāk svētība. Jēzus ir mūsu lielākā priekšsīme. Ja viņš nebūtu pakļāvis savu gribu tēva gribai, mums nebūtu pestīšana. Viņš nebūtu miris pie krusta, bet viņš pakļāva savu gribu un teica, ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Atcerieties Getsemanes dārzā, viņš lūdz tēvs, ja ir cits veids, ja šis kauss var man paiet garam, bet tomēr ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Paldies Dievam, ka Jēzus pakļāvās tēva prātam, un līdz viņa paklausību mums pestīšana viņa asinīs ir dota. Sāksim šo dienu ar šo lūkšanu, Tēvs, Tavs prāts, lai notiek. Dzīvosim caur šo dienu un katru dienu ar šo lūkšanu. Lūksim Dievu. Dārgais, mīļais debes Tēvs, pateicamies par nakts mieru, par jaunu dienu, ko Tu esi dāvājis. Un mēs izlūdzamies, Kungs, Tev svētībā šo jauno dienu. Un mēs lūdzam, Kungs, palīdz mums pārvarēt mūsu ienaidnieks, stāties pretīm velnam, stāties pretī visi, kas pasaulē saceļās pret Tavu gribu un Tavu prātu. Un arī, Kungs, savu prātu pakļaut Tev. Nedot vaļu kādinājumam, nedot vaļu domām, kas nav no Tevis. Kungs, mēs visu nododam Tev. Mēs sevi nododam Tev kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Tas ir mūsu garīgais dievkalpojums. Tā ir mūsu kalpošana Tev. Un mēs lūdzam, lai notiek Tavs prāts visās lietās. Mēs apzināmies, ka Tavs prāts ir vienmēr labs un vienmēr pareizs. Kungs, uzklausi mūs, mēs pateicamies Tev, kad Tu esi dāvājis mums jaunu dienu, pateicamies par nakts mieru, izlūdzamies Tev svētību pār šo dienu, Kungs, svētī mūs mīļos tuvu un tālu, un palīdz, Kungs, lai kādu sirds šodien, kas vēl nav lūgus, Tavs prāts, lai notiek, lai tā šodien to lūgt un pakļautos Tev. Paldies, ka lietas turpinā, es uzlaboties šeit pie mums. Tagad ir skolas brīvdienas, mēs lūdzam svētī arī šo laiku, dod atpūtu un atvēlc visiem skolotājiem, kā arī skolniekiem. Svētī mūsu darbinieks, visu nododam Tev. Aizlūdzam par valdību, par visiem, kas ir amatā, dod viņiem gudru prātu. Svētī visus šodien, Kungs, mēs lūdzam un uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev ir valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai Dieva miers ir jums, lai svētīgi šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies.